četras māsas. Visas sportistes. Viena no viņām – mūsu studijas viešņa. Kamaniņbraucēja, kas šogad aizvadījusi savu labāko sezonu. Dāmas un kungi, studijā aicinām Eiropas vicečempioni Elīzu Cauci. Labāk, Elīze! Prieks tev redzēt. Sēdies. Mēs jau Panorāmas pieteikumā nospriedām, ka ir ļoti veiksmīga sezona. Aizvadīt. Septītā vieta kopvērtējumā pasaules kausā tas vēl būtu mazākais, bet medaļa Eiropas čempionātā kopā ar stafetes komandu vairāk piedestāli tiešām, un tur tikai diezgan fatāls neveiksms neļauj izcīnīt trešo vietu arī tur summā. Ar ko tu to skaidro? Skaidrojas to, ka gadi iet un stabilitāte aug, uz to, ka šogad ir uztaisīta ļoti laba kamana. Gan vasarā ir pastrādāts, varēja, protams, vairāk, jo man ir pieteicās visādas traumas, plecs, ceļgali un varēja vairāk, bet arī to, ka starts ir uzlabojies, kad es tiešām par to biju pat lielā šokā, ka lielu daļu vasaras rehabilitējoties, tad sezonas beigās es varu startā pielikt un es domāju, ka ar to visu. Ko tu pamainītais startā? Tu pat apzinies? Vai tiešām tas bija tāds šoks? Vai tas bija rehabilitācijas iespaidā, ka kaut kāda trauma bija, bet tomēr tu pamainīji kaut ko? Es īsti neko nepamainīju, bet tas, ka arī startā ir galvenais, ir arī tas spēks, bet ir jāsaliek visi ķermeņa daļas kopā. Tas ir kājas, mugura, plecs un iespējams, ka beidzot man tas ir izdevies. Jo raujot startu, jau tu pats īsti nejūti, vai tev ieslēdzās muguru, vai kājas, vai viss pārējais, vai ne. Bet šoreiz laikam tas viss ir saslēdzies kopā un tur ir tas rezultāts. Tā kā tu pieņem, ka varbūt nemaz tāds izteikti fiziska slodze un fiziska darba rezultāts tas varbūt nemaz nav? Nē, protams, ir arī tas, bet viss saplusojās kopā un viss ir ļoti labi. Klau, ir tā divi jēdzieni. Viens ir kamanās gulēt un viens ir kamanās censties vienkārši saspringušai nobraukt. Tev ir viss trases, ka tu guli vai tu tomēr esi saspringuši? Ir kā kur trase. Ir tā trasē, kur man padodās labāk un kuras es pārliecinātu par sevi. Protams, es cenšos atslābināties. Altenbergā? Altenbergā sanāca tā, kad vairāk sanāca atslābināties. Tā nav trase, par kuru tomēr, vai tas ir mīts, ka tomēr par to trase arī runā kā par grūtu un bīstamu pat trase. Tu Eiropas čempionātā izcīnīji Latvijai vienu no lielākajiem panākumiem – sudrabu. Viņa nav viegla un tiešām viņa ir bīstama vadošajā Vācijā treniņos ļoti smagi izskrita, pat zaudēja samaņu. Un tur mazas kļūdas un tas var maksāt ļoti, ļoti dārgi. Un tā man nekad nav bijis mīļākā trase. Es tur vienmēr braucu ar tādām nepārliecinoši, bet šogad tas viss bija tā, ka es pati biju šokāk. Klau, izņemot Siguldu. Atskaitam Siguldu, bet ja tev viena trase no visām būtu jāizvēlas kā mājas trase, kur tā būtu? Oberhof. Jo viņa ir ļoti, ļoti līdzīga Sigulde. Tur virāši ir ļoti līdzīga. Vai arī tiešām arī tur uz vietas, kā pirms raidījuma tu teici, es īsti vairs nemāku priecāties par to, kas notiek? Vai tur tomēr bija tas prieka elements? Bija. Es varu izstāstīt, kā tas vispār notika. Tas bija ļoti jocīgi, jo treniņos man sanāca viss. Es braucu ar pārliecību, nebija liels kļūdas. Tad mums tas stiprāko grupas treniņš, tas saucamais A grupas treniņš, kur brauc 12 stiprākās meitenes. Viņas visas brauc sacensību ekipējumā. Es braucu treniņu. Tad es uzrādīju trešo ātrāko laiku. Es domāju, nu vācietis noteikti nav uzlikušas ātrākās slidus. Kaut kā neticēju, nu nevar tā būt. Augs nav tīri. Tad sacensībās nobraucot to pirmā brauciena, man bija 17. Numurs. Es skatos, nu rāda pirmais laiks, bet vēl aiz manis ir daudz meitenēm jābrauc. Tad jau, ka viņas viss bija nobraukšana, es saprotu, man nākamā braucienā jābrauc noslēdzošanai, tad es domāju, kaut kas nav. Jā, saka uztraukti. Jā. Bet tad es sevi tā kā mēģināju noskaņot pie tā, ka man treniņos ir sanācis. Un man ir jāizdara tas pats, ko es darīju visu laiku, kad nav nekas pārdabisks. Un tad es nobraucu tajā finišā un man rādās otrais laiks. Un es domāju pie savas tā, ja es man otrais laiks tā, tad es zaudēju pozīciju. Pagri priecāties, bēdāties. A, nē, ir jāpriecājās, ir medaļa. Tā ir tava tendence mēģināt līdz šim varbūt izdarīt, kā tu teici, kaut ko pārdabisku? Tagad man jāiet un jāuzvar visu pasauli vai tā ir problēma? Nē, tas nav īsti tā, bet parasti man vācietis un vispār tas trīnieks likās tas ļoti, ļoti neaizsniedzams. Tagad, kad es sāku toties, man liekas,
kad kaut kas ir noticis. Tā lūk tavs skaistās kamanas. Un kādu vārdu esi piedevējis kamanām vai ne? Nē. Nē. Ja mums tagad būtu jāsadalā tie procentiņi, cik daudz ir tavā sniegumā un cik daudz kamanās? 50-50? Nē, noteikti 50, vairāk kamanais varētu dot. Un sev nē, sev mazāk? Visu 75 nopietni. Tā, ka kā man ir ļoti, ļoti laba un man ir jāsaka liels paldies mums treneriem, mehāniķiem, visu, kas ir izdarījuši visu vasaras darbu un viņi tiešām iet un man nav jāstraucās par to, kā man uzlabot, kā man ir tikai fiziski sev jāpieliek klāt startā un rezultāti būtu. Nu, savu roku tomēr tu pieliec arī, nu, slīdu asināšanā nedaudz kaut kādos regulējumos, tu arī to pati dari vai tikai pastāsti, kā tu jūties? Vai? O, es to daru pati, asinu un nopaļoju un taisu slīdz, bet pirms tam es vienmēr konsultējos ar treneru, nu, ko man darīt, man vajag asināt vai neasināt, tad viņš arī pēc tā, kā man treniņos iet vai tur kaut kur ir kļūda un viņš uzskata, ka vajag asāku, lai iet stabilāk vai viņš tic, ka es viņu izlabošu bez asākas un noteikti konsultējos ar treneriem. Pati krāsoji? Nē. Kurā vietā to izdarīt? Man bija doma, kad es vairs negribu vienkrāsainu kamanu, kad es izdomāju, ka es gribu Latvijas karogu krāsās, un tad ir viens amerikānis, kurš dzīvo Latvijā, un viņam patīk tā lieta, nu, krāsot, un tad es viņam iedevu kamanu un teicu, tu vari izpausties droši, un tad, bet viņam ir sanācis ļoti labi. Bet tev bieži vien ir, vai krekliņi, pravda, tu biji Latvijana, ja slepojos, ka esi latvietis vai cepurīts, no kurienes esi patriotismu? Pat nezinu, man es kaut kā mīlu Latviju un visu, kas šeit noteikti. Protams, es man ļoti, ļoti arī patīk ceļot, bet es nezinu, vai es varētu dzīvot kaut kur citur. Man viss šeit ir tas ierastais un patiesais un tā. Mēs piedāvājam tev ieskatīties, kā trenējās viena meitene, kura nu jau daudzus gadus ir spiesta. Nezinu, nu, tā ir viņas pašas izvēle dzīvot Francijā. Cik ilgi viņa izturēs, laikam tas ir cits jautājums. Tas ir, zini, kurš gads? Nu, kā tev liekas, Elīze? Kurš šis varētu būt gads? Ļoti tālu. Es tev pačukstēšu priekšā, tas ir 2001. Gads. Māja Tīruma, tava māsa, gatavoja savam, viņa vēl nezina tajā brīdī, ka viņai būs iespēja 18 gadu vecumā debitēt Salt Lake City olimpiskajās spēlēs, un tas, kur Uģim Jokstam arī ir gari mati. Tas nav brālis, tas ir Uģis Jokstam. Tas ir Uģis Jokstam. Urjāņos, vai tu šādu rīku arī vēl tur vēl paspēji izbaudīt, vai tā ēra ir pagājusi? Kādas tās treniņa metodas? Sen mēs ar šito braucām. Es nezinu, vai viņš tiešām tagad darbojās, varbūt juniori kaut ko tādu dara. Bet nē, mums jau ir drusku savādākas metodas, bet nu, es esmu arī ar to braukus. Tev vispār trenējoties bieži ir nācies dzirdēt frāzi, jā, bet Maija... Nē. Nē, tu nekādas tādas paralēlas treneri nav tev mēģinājuši varbūt iebakstīt. Vienmēr ir bijis tā, ka Maija ir tā mierīgākā un es esmu tā, kurai visu vajag ātri un tagad. Un pat treniņos treneris, piemēram, viegatlētikas treniņos man rindā liek būt pa vidu, lai es dabūnu gaidīt, jo man vajag visu ātri. Un lai es trenēju to pacietību. Un Maija vienmēr ir bijis tā apdomīgā, viņa apdomās 100 reizes un tad darīs, es izdarīšu un pēc tam tikai domāšu. Bet neesi apdedzinājusies ar to, ka visu vajag uzreiz un ātri? Protams, ka esmu, bet tā nav bijis mācība, man liekas. Par komandas garu. Varbūt tas, ka jūs stafetē tik regulāri esat uz piedestālu, varbūt tā nav nemaz... Ne jau šīm tā noteikti nav, ja? Bet varbūt tur ir arī pamats tam, ka jūs tiešām labi saprotaties arī ārpus. Jā, tā īstenībā arī ir, un pavērojot citas komandas, kad re, kur mums austrieši džeki nāca klāt un prasīja, jūs meiteni savā starpā nekad nestrīdaties. Mm. Mēs ar Ultā domājam, mums jau nav par ko strīdēt, mums tiešām nav. Un kad jā, un komandā vienmēr ir bijis tā, ka ja kādam ir kāda, nu, bēdīgs vai kāds vienmēr nāk un mēģina uzlabot to garstāvokli, taču viss būs kārtībā, nu tev sanāks. Eiropas čempionātā arī dabūjāt medaļu stafetē, pasaules čempionātā dabūjāt medaļu stafetē. Tas ir tas meduspods. Tā darbs pili droši vien tev sajūta ziņā, kāda ir tad, kad stafetē nokrīt, un tu šogad nokrīt stafetē. Sočos, laikam, tu bija. Jā, tas bija Sočos. Nu, ir jau sāpīgi, bet tajā pašā laikā tu atceries to, ka tas varbūt ir tas atspērienu punkts, no kura tu atspersies un iesi tālāk, un šoreiz tā arī laikam sanācis. Pēc tam padomāju atpakaļ, ka laikam tā arī bija. Jo Soči trasa šogad bija ļoti grūta, un tas bija pirmais brauciens tiešām stafetē, ka es trasa augšdaļa izbraucu tik labi. Un vienkārši pieļauju stulbu kļūdu, noliku plecu, un tur arī bija rezultāti. Pēc sezonas tu bieliki uz to bildi, kur jūs visa komanda esat kopā, un tu biji uzrakstījis, cik labi jūties un cik lieliski komanda ir. Kā domā, ja tev priekšā būtu daudz spēcīgāka meitene braucēja, tu var tā teikt? Noteikti. Es domāju, ka
Es pat citreiz Ulē saku, nu lūdzu izrauj ātrāk start, nu lūdzu nobrauc ātrāk, lai man ir tā, ka lai man ir kas elpo pakausī un tas man būtu tā kā papildu dzinulis uz priekšu. Jo dažreiz jau ir tā, ka ir, protams, tas nogurums un viss pārējais, un tad liekas, nē, nu Elīze, lūdzu, saņemies. Un ja būtu kāds aiz muguras daļa, kura vēl varētu tā, kad pacensties, protams, tad, kad mums ir sezona, tad ir savādāk, tad ir viss cits valsts sportis, bet tieši vasarā, es domāju, kad gribētos, lai kāds elpo tajā pakausī. Labi, mēs ieskatīsimies vienā mazā video, ko mēs esam saņēmuši no nākamo olimpisko spēļu mājvietas, kur daži mūsējie jau labu laiku rosījās, tas bija kalnos. Tagad mūsējie sāk ieņemt arī to kamaniņu, bobsleju un skeletonu trasu. Un pēc tam mēs vēl atgriezīsimies ar noslēgumu mūsu sarunai. Sveicēts visiem no Korejas! Esam veiksmīgi atbraukuši. Kopā esam 11 ledusmeistari no Latvijas, Vācijas, Amerikas, Kanādas, Krievijas un Itālijas. Nu, protams, mēs no Latvijas ap divi esam. Un tiek notiprināts. Bremzes. Kēs abi, go! Mēs esam pamanījuši, ka katrai valstī atšķiras ēlēšanas stils. Pieļausim, mums ir šaurāki zobi. Vāciešiem ir lielāki zobi, amerikāņiem, kanādiešiem arī ir dažādi, tā kā katram savs stils, katram sava pieeja, un tā mēs arī varam salīdzināt, kā ledusmeistars strādā citās trasēs. Gaidām, kad atbrauks bobslejisti, brāļi Šici, Martins, kad viņi varēs notestēt trasi un pateikt savu viedokli, kāda viņiem liekas šī trasa, jo pēc mūsu domām profili ir Atšķirīgi no citām trasēm, un ātrums arī sticamāk būs liels šeit. Sabīs, hello, tu Latvijā! Hello, hello! Romanija, Romanija! Nu, redz, kā latvieši, rumāņi un visi pārējie gaida, kad ieradīsies. Tā skaita arī brāļi Šici ceļā, ja šobrīd jau uz turieni testēs, atbrauks, visu uzzināsiet. Tā kā un arī kādā no nākamajiem raidījumiem noteikti kāds no tiem puišiem, kas testē trasi, būs pie mums ciemos. Elīze, nobeidzot sarunu par kamaniņu braukšanu. Vai tu pievienojies tam, ka tomēr, jo īpaši arī dāmu konkurence, salīdzinot, kādi ir bijuši pēdējie 10 gadi, Vācija, viss piedestāls. Vai var teikt, ka kamaniņu sports piedzīvo kaut kādu progresu, kaut kādu intrigu salīdzinājumā? Jā, īpaši šogad, kad par pasaules čempionu sprintā kļuva šveiciet, un viņa pēc tam bija arī viena no trijām, kur arī izcīnīja medaļu. Tas ir ļoti, ļoti interesanti skatītājiem un pārējiem, kad piedestāls ir ļoti dažāds. Tev pašai ir labi, varbūt līdz galam kaut kas nav sanācis, nu, visu ņemt un uzvarēt, bet kaut kādas tendences liecina, kā tu jau teici, ka ej. Jā, kad arī noslēdzošajos mačos, kad pirms es kļūdījos, man trases vidusdaļā jau bija pirmais laiks, ka tas ir tas dzinuls, ka tu tiešām vari, kad vajag tikai darīt, un tas vairāk liek noticēt sev. Klau, kopš pagājušā gada maija tev jauns uzvārds, ka es neesi tīru, tu esi cauts. Pastāsti tos variants, kā izrunā ārzemēs to tavu uzvārdu. Jauno. Amerikā, Kanādā ir Kauki un Tagad pēdējais bija Altenbergā bija Šauša, kuras tieši pirms izšķirošā brauciena sāka uz starta smieties. Un treneris saka, davai liec maz, ka tev jābrauc. Gouč un Šauša un visādi. Nu, mēs tev novēlam, lai tev piedestāli būtu tik bieži, ka beidzot viņi visi iemācās tā pareizo to cauci. Paldies. Un tad, kad būs šis piedestāls, tad tiešām, lai tev pieliec uzreiz, jo tam priekam ir jānāk, man liekas, uzreiz ārā, lai tas būtu pa īstam. Paldies, Elīze, ka atnāci. Atvelt drusku elpu, un tad jau pavisam drīz droši vien sāksies atkal darbiņš, vai ne? Jā, pavisam drīz. Elpu atvilksim arī, mēs ejam mazā reklāmas pauzītē, un tad jau tiekamies otrajā daļā.